Re, viss ēters ir te! Tikmēr pirmā tiesas sēde šīs partijas biedres Saeimas deputātes Glorijas Krevcovas tiesāšanai par iespējamu melošanu Centrālajai vēlēšanu komisijai šodien bija pavisam īsa. Lai sāktu deputātes tiesāšanu, jālūdz Saeimas atļauja. Tiesa apņēmā šādu lūgumu parlamentam nosūtīt jau šodien, un plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Uz tiesas sēdi Rīgas pilsētas tiesā Glorija Grevcova neieradās bērna slimības dēļ, taču lietas izskatīšana atlikta vēl viena būtiska iemesla dēļ, jo Grevcovu sargā deputāta imunitāte. Tiesas sēde šodien ir īsa un lietas izskatīšana nemaz nesākas. Satversme paredz deputāta imunitāti. Lai gan Glorijai Grevcovai deputātas pilnvaras piešķirtas laikā, kad lieta jau bija tiesā, tiesnesis Erlens Ernstsons pēc prokuroru un advokātu uzklausīšanas piekrīt lūgt Saeimas atļauju deputātas tiesāšanai un nākamo tiesas sēdi nozīmē pēc nepilna mēneša. Jau uz nākamo tiesas sēdi, piemēram, pat ja viņi ieradīsies, bet nebūs šī Saeimas atļauja, no arī tad mēs nāksies atlikt, kamēr nebūs Saeimas atļauja saņemt. Deputāte apsūdzēta par nepatiesu ziņu sniegšanu Centrālajai vēlēšanu komisijai. Izmeklēšanā atklājies, ka deputāte nav ne studējusi sporta pedagoģijas akadēmijā, ne arī strādājusi amatā, ko norādījusi aprakstā par darba pieredzi. Viņa pati komentē tā, ka tas nebija tīši nodoms izdarīt šādu nepatiesu informācijas sniegšanu. Lai gan deputāte norādījusi uz pārrakstīšanos, prokurors norāda, ka oficiāli lietas materiālos šāds deputātes skaidrojums nav minēts. Atbilstīgi krimināla pārkāpumu gradācijai Grevcovai inkriminētais pārkāpums uzskatāms par vieglāko. Par šādu nodarījumu krimināla likums paredz brīvības atņemšanu ne vairāk par 3 mēnešiem. Un tomēr deputātam, lai zaudētu mandātu, ar to ir pietiekami. Notiesājoša sprieduma gadījumā, ja tādu pieņems arī galējā tiesu instance, Glorija Grevcova zaudēs deputāta mandātu. Zanda Ozola Balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.